Internetu banku drošības līdzekļi no 1. aprīļa tiks papildināti vai daļai aizstāti ar 4 segmentiem – kodu karte ar jaunu unikālu ciparu un burtu kombināciju, e-parakstu, kodu kalkulātoru, kā arī mobīlu aplikāciju. Lai gan gandrīz visās lielākajās Latvijas bankās jau ir pieejami šie drošības instrumenti, lielākā daļa iedzīvotāja internetā joprojām izmanto ierastās kodu kartes. Tā kā simbolu kombinācijas tam bieži vien atkārtojas, tās vairs netiek uzskatītas par pietiekami drošu maksāšanas veidu. Kodu kartes darbība tiek ierobežota, bet tas nenozīmē to, ka viņi nestrādās, un ir tā, ka visi maksājumi, kas ir virs 30 eiro, tad bankas sūtīs klientam uz viņa mobilo tālruni un vēl papildus autorizācijas kodu, kur tad viņam būs jāievad pie maksājuma. Šeit arī būtiski gan arī piezīmēt, ka no 1. aprīļa klientiem ir būtiski banka apstiprināt šo te savu mobilā tālruņa numuru, lai mēs varētu arī būt droši, ka šis te kods tiek aizsūtīts konkrēti saņēmējiem. Šobrīd civilizācija atrodas mūžīgā attīstībā, tāpēc uzlabojumiem šādās interneta drošības sistēmās ir jābūt. Veciem cilvēkiem jau piemēram tiem jau grūtāk būs. Ja būs drošāk, tad labi. Ja drošāk nebūs, tad vienkārši liek spūles un viss. Telefoniem visādi mācis būtu. Visādi hakerīši mums uzdarbojās un cik tur droši tas kods būs no tā viedokļa grūti vērtēt. Jāatzīmē, ka pēc 1. aprīļa kodu kartes bez papildus drošības elementiem varēs izmantot arī darījumos starp diviem atsevišķiem vienas bankas klientu kontiem, kā arī maksājumiem, kuri ir maza apmēra, vai notiek starp personām tās sauktajā baltā sarakstā. Ir tāds baltais saraksts, kas faktiski veidojas pašu klienta iekšējā maksājuma vēsturē. Proti, ja pieņemsim, es veicu maksājumu 45 eiro apmērā savam draugam uz citu banku, ja, tad pirmajā reizē es viņu autorizēju caur šo te SMS vai Smart ID. Nākamajā reizē jau šis te klients paliek man tajā nosacīt baltajā sarakstā, un man otrā reizē šis te SMS risinājums vairs nav nepieciešams. Gan Svetbank, gan Citadels vadība ir vienisprāts. Mobilās aplikācijas, kas kalpo par piekļuvu internetbankām, ir nozars nākotne. Par to liecina fakts, ka pēdējo gadu laikā visstraujāk ir augusi tieši vietālu un izmantošana, lai nomaksātu sadzīves rēķinus. Protams, gadās gadījumi, kad cilvēks nevar uzstādīt sev šo alternatīvu autorizācijas rīku, tad alternatīva ir kodu kalkulators. Kodu kalkulatoru klients var saņemt bankā, un tur šie kodi ir unikāli, katru reizi ģenerējās jauni, tā kā nav pamats lielām bažām. Bankas tos te atgādina, neskatoties uz pastiprinātajiem drošības līdzekļiem, katram internetbankas vietālruņa lietotājiem ir pašam jāparūpējas par savas ierīces aizsardzību, piemēram, aprīkojot tās ar īpašām parolēm vai kodiem.